sācis skauties? Godīgi sakot, jā. Bet tagad es to vairs nedaru un cenšos izvairīties no tādām situācijām. Kur ir pasaulē smagākā mašīna? Ja ir, tad jāsāk domāt, man liekas, baļķuvedējs ar piekabi kaut kas tam līdzīgs bija. Es pat neatceros, cik tonnas, kaut kāds 70 vai 50. Es... Daudz, bija grūti. Vai tu zini, kurš ir Latvijas dziļākais ezers? Nezinu nosaukumu, bet viņš atrodas Latgalē. Cik daudz kilogramus jūs varat pacelt? Kad? Tad, kad ēdu, tad tik daudz karotē ielien, tad, kad es arī varu pacelt. Bet svaru zālē tas atkarīgs, kāds uzdevums ir nosprausts un kāds mērķis ir jāsasniedz. Nosauc, cik garš ir Rīgas televīzijas tornis? Ja skatās no Daugavas šīs puses, tad principā viņš ieiet manos starp maniem pirkstiņiem, tā kā mierīgi. Bet ja pienāk klāt, tad es nevaru redzēt. Nosauc Latvijas trīs prezidentus. Bērziņš, Čaksta, Ulmanis un vēl viens Ulmanis. Vai ir Vīķa Freiberga. Vairāk negribu saspringzināties. Cik kilogramu ir 10 centneros? 1000 kilogramu. Kas Latvijā ir vairāk, priedes vai egles? Pie jūras priedes, Latgala egles. Kurā pusē krūzē ir osa? Šorīt bija labajā. No cik gadiem tu nodarbojies ar svārcelšanu? Svārcelšanu es neesmu nodarbojies, es nodarbojies ar smagumiem no 15 gadiem. Cik bērnus tu vienlaicīgi vari pacelt? Cik var sakāpt, tik var arī pacelt. Cik daudz valstu ir pasaulē? Man liekas, ka ļoti daudz, tāpēc, ka manā pierakstu blociņā, ka es skatījos, ka es nāku šurp, es nevarēju izlasīt vienas minūtes laikā, cik viņas ir, tā kā es domāju, ka dikti daudz. Kāds ir tavs mīļākais latviešu mūziķis? Vau! Wow. Man nav tādu mīļāko mūziķu, man ir vienkārši laba mūzika, ko es klausos, un principā tā gan varbūt gan smagais metāls, gan klasiskā mūzika, tā kā principā spektrs ļoti liels atkarībā no garstāvokļa. Kāda ir tava mīļākā krāsa? Zila. Tā ir mana mīļākā krāsa. Kādā krūzē nevar iesmelt ūdeni? Sasistā krūzē droši vien nevar iesmelt ūdeni, un tai krūzē, kurai apakšā sietiņš ir. Kāds ir tās lielākais svars, ko tu vari pacelt? Lielākais svars, ko es esmu pacēlis virs galvas, baļķis, tas bija 190 kg Eiropas čempionātā Polijā. Bet, ja man būtu tagad šeit liels naudas maiss, tad es aiznestu vēl vairāk nekā 190 kg. Es domāju, ka tu arī tāpat izdarītu manā vietā. Kuru mežā sauc par dakteri? Dzeni, ja? Viņš kaļ, kokus. Lasa tārpus, tā tad viņš ir dakteris varbūt. Vai tu savas drēbes mazgā pats? Nu, mūsu laikā manas drēbes mazgāja veļas mašīna. Tā kā principā. Bet tad, kad es mācījos skolā un dzīvoju kopmītnēs, tad es tad mazgāju zeķis pats. Tāpēc, kad māma nebija blakus un veļas mašīnas arī nebija, tā kā nu... Nē, māma nekad man nav mazgājis veļu. Protams, tad, kad es biju tik maziņš kā jūs, varbūt tad jā. Jā, es esmu patstāvīgs čels. Nosauc alfabētu angļu valodā. A, B, C, D, G. Čau. Kāpēc kluso okeāns sauc par kluso? Nu, tāpēc, ka tad, kad Kolumbs brauca uz Ameriku, viņš gribēja atklāt pasaulē kaut kādu jaunu valsti, tad viņš šķērsoja kluso okeānu, un viņam likās, viņš ir tik liels, un tai laikā viņš kaut kā trāpījās, ka viņš bija ļoti mierīgs, un tāpēc viņš nosauc par kluso okeānu. Ja viņš būtu bijis nemierīgs tajā brīdī, tad droši vien viņam būtu bijis cits nosaukums, bet tā kā šitā arī sanāca. Cik vienā tonnā ir grama? 1000 gramu? Nē, miljons gramu, ja? Miljons gramu. Kāda ir tev mīļākā latviešu filma? Au, mīļākā latviešu filma. Emīla Nedarbi, tas bija labs gabals. Prīdītis bija toreiz aktuāls. Nosauc pasaules augstāko virsotni un dziļāko ezeru. A, tu pats zini? Himalaju virsotni, man liekas.
Un ezers dziļākais Baikāla ezers. Bet es varu, protams, kļūdīties. Vai tu zini, reiz rēķini no galvas noskaiti ar 3? Nezinu, bet ja vajag zinu. Priekš tam jau ir pirksti, tu jau vari palīdzēt pats sev. Kādas bija tās lielākās blēņas bērnībā? Vau, viņas bija ļoti daudz, un es neatceros. Viena no tām, kad nedrīkstēja kāpt pilsdrupās. Bet es to darīju un pārsitu galvu, un tā, bēdīgi beidzās, kā teikt. Kāda ir vislielākā pilsēta Latvijā pēc platības? Es nemaz nezinu. Rīga droši vien. Cik zirnekļiem parasti var būt acu? 1, 2, 3, 4, 5, kaut kādu moška 5 pāri vai 4 točni ir. Varbūt pat vairāk. Jāstāst gredzen pavēlnieku. Kuram putnam ir krustāk nābis? Tas, kas ir ieskrējis sienā. Droši. Kas ir ilustrējis pasaku par Diega biksi? Margarita Stāraste. Man liekas, viņa ir ilustrējis. Tu māki slidot? Jā, es māku slidot, bet es to nedaru bieži. Bet man pat ir slidas mājās. Man draugs uzdāvinā. Kurš putns spēja atdarināt citu putnu balsis? Nosauc visas Saules sistēmas planētas. Normāli tu pateici. Zeme, Mēnesis. Nākošās es nosaukšu nākošā raidījumā. Ja Supermans ir tik gudrs, kāpēc viņš nesā apakšbikses virs biksēm? Supermans jau nav gudrs, viņš vienkārši Supermans. Kādu viņu uzzīmēja tajā žurnāla Amerikā, tāds viņš arī mums priekšā nostājies. Cik metrus ir augsts Gaiziņkalns? Vau, wow, kaut kādi 300 kapēkā, man liekas. Varbūt es kļūdos, bet kaut kur es tā bērnībā atceros lasīju. Kāpēc Saules gaismā mati izbalē, bet āda paliek tumšāka? Lai veidojās, ja tevi no sākuma bijuši mati tumšāki un āda gaišāka, tad pēc tam, lai būtu balanss, tad viņi mainās vietām. Vai tu interesējies par karu? Kāpēc? Par karu? Speciāli es par karu neinteresējos, es vienkārši varbūt pastāvus kādu kara filmu vai kaut ko tamlīdzīgu, bet principā baigais tāds fanātiķis, teiksim, kara tēmai vai zaldātu padarīšanai es neesmu. Cik gara ir Latvijas jūras robeža? No viena gala līdz otram. Kāds bija tavs bērnības sapnis? Bērnībā es daudz slimoju, mani apbižoju un es gribēju būt liels un stiprs. Un es to piepildīju. Tā kā jebkurš, kurš grib piepildīt savus sapņus un viņš uz viņiem tiecās, viņš viņus vienmēr piepilda. Šī pasaulē neviens pie tevis neatnāks un neiedos neko par brīvu. Ja tu gribi kaut ko sasniegt, tad piecelies un izdari to pats. Ja ir vajadzīgs mācīties, mācies. Ja ir vajadzīgs sportot, sporto. Un nekad nepadodies. Tāpēc, ka viss ir tavās rokās.